Biji man kā stariņš saules, kad pie manis pieglaudies, un ziedu pušķis, kuru sniedzi, bija skaisti izdaiļots un košs. Tad sāki aizkavēties darbā, viens mājās noguris un kluss, bet ziedu nebija vairs rokā. Saprotams, bija vēla nakts. Es ilgi gaidīju un cietu, ilgojos pēc tuvības. Darbs ir darbs, tas jāizdara godam, to nevar atstāt novārtā. Te pēkšņi nepārnāci mājās, ļaunos murgos gāja nakts, tik rīta pusē vēri durvis, un te uz pleca bija mans vīīgs mats. Apstulbu man skaidrs kļuva, kas par darbu, kur kavējies, kur palikuši mīlestības glāsti un pušķis izdaiļots un košs. Es cīnījos ar izmisumu spēku, pat šaubas centos atvairīt, bet vēl turpat uz viņa pleca pretī vērās mans vīīgs mats. Viņš brīnījās, kā dēļas vēsa, viņa skats bija nodevīgas pošs, un svešas maržas bijās gaisā, kad pienāca, lai apskautu. Kad nodarbēju klusās elpās, neraudāju, neplosījos es, ar tukšu skatu norādīju plecā, kur pretīm vērās mans vīīgs mats. Tu sastingi un nobālēji reizē, acis satumsa un smaids, bet roka nepieskārās plecam, tu nezināji vairs, ko teikt. Laiks apstājās varbūt uz brīdi, gaidīdams, kas tālāk būs. Tu noslīgi man priekšā ceļos, kur piedošana skanēja. Tu teicies, ka tas nava tiesa, tas bijis tikai romāns īs, ka es tā īstā vienīgā, un īstā, un citas nedrīkstēja būt. Man lūpas neatvērās vārdiem, un acīs karsta migla kāpa, jo šobrīd zināju, ka mīlu, kaut sirdī dziļi sāpēja. Tu klusi piekļāvos pie pleca, cerībā, ka labi būs. Jā, cik sāpju un izmisuma dziļa, sirdī atnest var melns vijīgs mats.